Biatlons visiem. Ar šādu moto Madonas novadas Meceres silā izritējušas pirmās vietējo iedzīvotāju novada viesu un ģimeņu biatlona sacensības. Kopumā tajās piedalījās 110 dalībnieki, tostarp arī viesi no Slovēnijas un Lietuvas. Pasākuma galvenais mērķis bija popularizēt biatlonu iedzīvotāju vidū, kā arī ļaut ikvienam apgūt šī sporta veida pamatus. Tā ikdienišķi biatlona mačos nav tik vienkārši piedalīties, jo nepieciešams ierocas, atļaujas, bet šodien tad ir instruktora klātbūtnē, jebkuram iespēja piedalīties un izmēģināt, kā tas ir startēt biatlona. Grēks nestartēt šādās sacensībās. Pie tam vēl strādāju sportskolā un trenēju bērnus biatlonā. Un tad gribēju sastādīt konkurenci viņiem. Es esmu madonieta, man patīk slēpots, un tad es izdomāju, ka kāpēc nevarētu arī biatlonu pamēģināt, jo sen nav šauts, un tas tomēr kaut kas interesants. Šoreiz biatlonisti slēpoja gan brīvajā, gan klasiskajā stilā. Atkarībā no sieviešu vai vīriešu vecuma grupas veicot 5 līdz 10 km garu distanci ar divām šautuvēm guļus. Dalībnieki atzīst, rezultātus nav iespējams prognozēt. Kādam panākumus nespēja ātri slēpot, citiem precīzas šaušana, kā arī laiks un darbs, kas ieguldīts treniņu norisē. Kādus rezultātus sagaidāt? Nu, mēs esam astoņas. Nu, pieciniekā gribētos būt. Nu, vislabprāt, tā jau trīniekā, bet galvenais jau, lai ir prieks pašam par sasniegto. Tas ļoti grūti sporta veids, jo ir gan slēpošana, gan arī biatlons, kur ir tomēr jau šaušana, kas nav tik vienkārši viss apgūstams. Nu, šoreiz gan ir lielie mērķi un guļus un vēl atbalsts, tad tas visu atvieglo, bet nu, tas, kas to pirmoreiz dara, tas nemaz tik vienkārši nav. Plus vēl arī labi jāslēpo. Slēpošanai netraucēja arī ziemas neparedzamie laikapstākļi. Smeceres sila trasē sniegs uzturēts ilgstoši. Sniegs ir tāpēc, ka augstajā laika periodā tika ražots uz trases mākslīgais sniegs un sagatavo 30-40 cm bieza sniega kārta ar mākslīgo sniegu. Tāpēc nu, mēs redzam trasi, kura ir balta joprojām. Arī dalībnieki bija gandarīti, ka par spīti lietumu un atkusnim nedēļas nogali izdevies papildināt ar dalību vienās no interesantākajām ziemas sporta sacensībām. Trasē veicās diezgan labi. Slēpes varbūt neslīdēju, jo laikapstākļi nav labi. Tā kopumā labi bija. Intensīvi trenējos, bet es trenējos slēpošanā. Biatlonā es īsti netrenējos. Kaut ko ik pa laikam tikai biatlonā pamēģinu. Superīgi man patika ļoti un... Pirmoreiz šāvu ar riktīgo to gaiseni. Pirmā šauto gan neveicās, četras vairā maišā. Man patika, īstenībā superīgs pasākums. Vajag tādas taisīt tautas sportam, lai cilvēki skatās biatlonu un saprot, kā tas ir. Madonas novada arī turpmāk ziemas sezona tiks papildināta ar līdzīga veida sportiskām aktivitātēm. Piemēram, nākamgad viens no vērienīgākajiem pasākumiem te būs Eiropas mežu darbinieku sacensības slēpošanā.